ir sadāvināta, kāds ir saskaitiet kādreiz, ka jums nav ko darīt, cik ir izdalīta ordeņa Latvijā. Šogad atkal 60. Par ko? Kur? Kas? Ja, es toreiz strādāju pie Ūmaņa, kad mēs lūdzamies viņam un stāstījām. Liekam prezidenti tikai 5 pa gada. Pa gada liela atlas, lai tas ordens turētu. Nu, tad, kad atjaunoja Ūmaņa, nu, kad bija pirmā tā prezidenta. Ne tā Ūmaņa, šitā jaunā. No, bet viņi taču neklausīja to. Tas pārvietās tieši par to pašu padomu laiku ordeņu dalīšanu. Komponists Raimonds Pauls nav vienīgais, kuram ir šāds skarbs viedoklis. Sociālajos medijos par to runāts bieži. Latvijā ir 4 veidu valsts apbalvojumi – 3 zvaigžņu ordenes, viesturu ordenes, atzinības krusts un 1991. Gada barikāžu dalībnieku piemiņas zīme. Par pirmajiem trim lemj ordeņa kapituls, bet par 4. Apbalvojumu – Saima. Kopš 3 zvaigžņu ordeņa apbalvojuma atjaunošanas 1994. Gadā līdz 2020. Gadam pasniegti 3144 ordeņi. 2004. Gadā atjaunoja viesturu ordeņus un atzinības krustus, kas kopumā pasniegti 1938 personām. Lai gan sabiedrībā izskan kritika par sniegto valsts apbalvojumu skaitu, tas ir samērīgs. Tā RTV ziņām stāsta Andra Bērziņa prezidentūras laika ordeņa kapitula vadītājs Juris Binde. Tieši vien tiek tiražēts presē, ir tas, ka ordeņi tiek piešķirt ārkārtīgi daudz. Vispār tas nav nekāds ordeņs, tā ir tad bļembu un vispār. Patiesībā, ja paskatās tā bezkaislīgu statistiku, tad pie Latvijas pirmās brīvvaldes laikā 20 gados, ja man atmiņa nebija tik piešķirt kopsumā apmēram 25 000 valsts apbalvojumu. Valsts apbalvojuma likums ir pieņemts 2004. Gadā, taču, kā atzīst Raimonda Vējoņa prezidentūras laika ordeņa kapitula vadītāja Karina Pētersone, kritērijus mainīt nav vajadzība. Mums nevajag pārspīlēt ar skaitu. Es tikai tad, kad izskan šīs kritiskās piezīmes, ka ordeņas daļā pa labi, pa kreisi, es aicinu paskatīties uz šo statistiku un objektīvi to izvērtēt. Un es aicinātu tiešām nepārskatīt piešķiršanas kritērijas, bet rūpīgāk, teiksim, kapitulā samērot šos kritērijus ar motivāciju iesniegumā, sabiedrībai vairāk skaidrot savus lēmumus. Cilvēki, kuri kādu iemeslu dēļ nav saņēmuši valsts apbalvojumus, dažbrīd ir lielā neizpratnē un pauž to skaļi. Dažos gadījumos tā ir vienkārši skaudība. Ir bijuši gadījumi, kad cilvēks sarunā, lai viņu izvirza valsts apbalvojumu, jo valsts apbalvojuma likums aizliedz izvirzīt pašam sevi. Ir bijuši cilvēki, kas ir zinot, ka viņi ir izvirzījuši, ir zvanījuši uz valsts prezidenta kancelēju un jautājuši, kā virzās viņu jautājums par valsts apbalvojumu. Kā norāda kapitula vadītāji jeb kancleri, pašreizējiem kapitula locekļiem ir jāveicina lielāka sabiedrības aktivitāte cilvēku nominēšanā valsts apbalvojumiem. Nevērtēsim pēc uzvārdiem, vērtēsim pēc darba, un par darbiem mēs kādreiz tā īsti par visiem nezinām. Un vēl es teiktu, ka kapitula locekļiem būtu aktīvāk jārosina apbalvojumu iesniegšanu, teiksim, cilvēku vērtēšana nozarēs, institūcijās būtu jāuzrunā nozara vadītāji, lielu institūciju vadītāji. Valsts ordeņus piešķir par sevišķiem nopelniem Latvijas labā. Lai saņemtu apbalvojumu, persona ir jāvirza ordeņa kapitulam, kur locekļi izvērtē cilvēku atbilstību. Pašreizējā kapitula vadītāja Sarmīta Ēlerte aicina sabiedrību ieraudzīt cilvēkus mums apkārt un nekautrēties tos nominēt valsts apbalvojumu saņemšanai. Katrā mums ir cilvēku loks, un šajā kapitulā mēs esam no dažādām jomām. Un mēs diezgan daudz cilvēkus pazīstam, kas nozīmē, viens ir iesniegums, otrs mēs arī spējam vērtēt. Bet, protams, tad, kad tiek iesniegti cilvēki, kuri nu, nav tādi varbūt virspusē, pazīstami, ja, bet ir nu, ļoti, ļoti svarīgus un būtisks un pašaizliedzīgus darbus darījuši, tad, protams, ir
Svarīgi, cik argumentēts ir šis iesniegums. Arī Sarmīta Elerta stāsta, kritērijus mainīt nevajag un apbalvojuma skaits ir atbilstošs. Valsts apbalvojums gadu gaitā saņēmuši ne tikai starptautiski atzīti Latvijas pilsoņi un ārzemju amatpersonas, bet arī santehniķis, bibliotekāri un pasnieki, kuri savu darbu paveikuši vēl atbildīgāk nekā darba pienākumos teikts. Tikmēr kaislības par to, kuram vajadzēja un kuram nevajadzēja piešķirt valsts augstākos apbalvojumus, nerimst. Īpaši, ja to iegūst kāda neviennozīmīga vērtēta persona. Lotārs Zariņš, Reinis Žagariņš, ETV.